Čau! Hei, netik labi atpakaļ ar React video, esmu Matejs, tas otrais čals. Būs vai nebūs? Būs vai nebūs ir arī ļoti laba tēma par mūsu video. Opa! Kā mēs nezinām, būs vai nebūs. Droši vien rētāk nekā iepriekš. Sekojiet Instagramā, ja jūs gribat zināt, kurā brīdī tieši iznāks video precīzi, jo nu, mēs nevaram atpalīt vairāk precīzi datumu. Zin kā, grūta ekonomika. Tas jāstrādā papildus stundas. Grieši, mēs esam bišķiņ atpakaļ ar trash kontentu jūsu acīm, un ja jums tas vajadzīgs, tad varbūt dodiet mums to zināt. Jā. Jā. Ok? Ok? Super jums... like! Kas pēc spēlēs tēfru? Nezinu. Uff. Nu, davai, tad... Jā, es pietu pogu. Es rubīju iekšā. Spējis? Hei, šis ir GO3 realitātes šovs Būs vai nebūs, kurā jauni puiši un jaunas meitenes meklēs savu mīlestību. Viņi ieradīsies skaistā Jūrmalas atpūtas mājā, kur kopā pavadīs 6 dienas un naktis. Divas skaistas un jaunas meitenes iepazīsies ar 5 puišiem. Vakara noslēgumā viņām jāizvēlas sev kavalieri, kurš nakti pavadīs kopā ar viņu ērtā istabiņā, bet pārējiem nakts jāpavada uz dīvāniem. Bet daži iespējams atradīs sev otru pusīti. Kā tad īsti būs, jūs redzēsiet vēl Latvijā nebijušā realitātes šovā. Būs vai nebūs? Es nezinu, es jūtos, ka es jau visu šovu nosties un man negribēt skatījās tālāk. Jā, jau šeit ir tie labākie momenti, jā. Tā kā vienīgi, kur kaut kas notika. Bija pāris sekundēs viss šovs, bija diezgan ok, tā tik tu kā var ielikt un var neskatīties, nevajag pirkt. Iztāsts vienkārši tā kā porņuks bez porņuka. Tā kā vienkārši savācās, padrāsties, bet īsti bet nedos. Nedrāzīsies. Tur apkārt tam visam staigās tam faktam, tā kā viņam būs seks. Būs vai nebūs, tāpēc tā viņi ir izdomāja to. Tā viss, mēs esam tik gudri. Kā mēs palaidām šo šovu? Jauns šovs. Un mēs nepiedalāmies. Būs, nebūs. Nu es tur katolas vecumam ir 23. Jā, nu jums 23,5. Kāpēc tev ir histērijā? Tā ir dabas mistērijā. Skārleta. 18 gadi, dzīvo un mācās Liepājā. Patīk dziedāt, zīmēt, sportot un krist uz nerviem. Meklē sportisku puisi bez liekā svara ar brūniem vai blondiem matiem. Mīļākā seksa poze – ērglis. Jā, dojies tūlīt ieglikošu. 18 gadi čīstā, viņai 18 gadi. Tu cits, ka viņai 18 gadi. Droši no skolām mācās gadiem. Tikai pat aiz pēc stundām aiziet uz šovu filmēties. Tās castings. Yes! Vēl vien čiepiņā. Čau! Čau! Kā to sauc? Andy. Kā te? Un tad Skarlet. Teiks iepazīties. Šobrīd es esmu iestājusies jūras spēkos. Wow! Ikdienā es pamazām uz skaistumu kopšanu nodarbojos. Kāpēc tu kavēji? Tāpēc, kad mēs grāvi iebraucām. Bet viss kārtībā es esmu šeit. Tieši tā. Tieši tā? Viss kārtībā. Godīgi tās ir komentētāji. Jā! Yes! Bet nē, bļēņas, pamanīju, kādi viņām vārdi abi? Ja rēcīgi būtu, nu, tiešām viņi sauk Sandy un Scarlett. Jo kādas ir izredzes? Nu, gan jau viņi skatījās pēc vārdiem, tipa videi, kuram visvairāk seks kādam vārdam ir. O, tur Sandy, tur virs 10 videi. Tur ko, nezinu, Jelena, tur 3. Tur Oksana viens. Olga 5, bet nu tas bišķi. Tas jau patrāk. Tas jau citā kategorijā. Tur jau būs. Tur jau būs šis. Jā. Tur jau bez jautājumiem būs. Zūt ēgadīši. No kurienes tu esi? Es no Liepājas. No kurienes tu? Es arī. A, tu esi nopietni? Nopietni. Tu pabeidz mācīties, ne? Jā, sen jau. Es mācos 10. skolā. Tas ir labs flags. Jums ir pienākusi vēstulē. Kas tas tāds? Neskatiet? Nē. Tie tur fonā. Jā, ļoti labi notēloja. Viņa nemāk. Nebija tā, ka... Nebija jau tā, ka viņam pateica. Jūs parunājat savā starpā? Pēkšņi jums parunājās. Un tad jums jāizlas šis te... Es domāju, viņam reāli neinteresētu. Ja viņam beigt tos sarunas, viņš vienkārši sapēta savus telefonus, kad mēs sāk skatīties. Gairīt tādāk čaļ. Ko tu domā? Tiekai čaļ, jā? Jā. Šis varētu būt tāds citīgi muzikālais, iztāstāt citīgais. Lec jautrīts iztāst, ne? Tiekai čaļ? Ko tu domā? Tiekai čaļ? Opa! Šis čals ir diezgan trūts, bet gribētu būt tāds? Jā. Tāpēc
Vēsājas. Vēsājas tāds. Nu jā, šitas ir ok. Ok, jā. Vienžreiz tāds, ka tev pienāk uz ielas tāds sēmki iest. Eiro bondus nopirks. Esmu tā kā Credit Suisse baņķieris. Es zinu, ko es daru. Tas joks. Nu šis ir pilnīgi zelīts jaunietis, pilnīgi. Smash! Smash! Graujoši. Smash! Vajadzēja būs! Kā jūtamies? Es jūtos ļoti labi. Sagaidu jautrību, sagaidu jautras ampas emocijas, kaut ko jaunu, kaut ko negaidīt, bet nu, tad jau redzēs. Sveidā gribētu ienākt. Pasmaidu, kad ieraudzīju. Bet tik reiz, ka viņš ieraudzīja to ar tetovējumiem, viņš uzreiz sapratu, jā, šeit būs balīt. Smash! Mīļākā seksa poze – misionāru. Kāpēc misionāru sauc misionāru? Kas ir misionārs tās? Ja kas šitā ir misionāra polāca? Tic kristietim. Tic kristietim Jēzum. Redz, kā radās nosaukums misionāra. Kādam vajadzēja izskatīt, kā viņš tev izdrāja? Nu tā, ka viņš man augšā ir. Kā? Es nesaprotu, kā augšā. Varbūt varētu būt mazliet garāks, bet tieši tāds foršs tās atklāts. Visi mēs iepazināmies ar čālam pofig. Jā. Es uzreiz sāku, ka nebūs. Nu čau. Čau. Mani sauc Rikards, es atbraucu iegūt jaunas piedzīvojumus, labu kādu meiteni. Tā jau redzēsim, kā mums te ies. Esi gatavs mēsties cīņā? Es esmu gatavs, jā. Rihards, 26 gadi, dzīvo un strādā Lauberē. Patīk viss, kas saistīts ar dzīvniekiem. Meklē sirsnīgu meiteni no laukiem, ar kur būtu kopīgas intereses. Mīļākā seksa poza – misionāru. Misionāri tagad ir populārie, ko dzirdēju, man teica. Bet šis ir tas čels, kurš pielījās tajā būs vai nebūs mašīnā. Viņam patīk viss, kas saistīts ar dzīvniekiem. Bet tā man vispār, jā, man mājās dzīvnieki, bet tā man vispār bļa vajadzētu draugu. Labi. Šeit es dzirdēju, ka šeit būs vairāk čaļi nekā meitenes. Gribas vienkārši šalm atrast. Man ir basketbola bumba un gros mājās. Un dzīvnieki arī. Un dzīvnieki. Tas kā ritīgi cool būtu. Tas tikai forši būtu. Meitenes, smaida. Smaida. Jā, no. Sandija. Rihards. Skarlata. Es uzreiz sāku, tā kā, nu, arī bez palīdzības nebūtu. Ja iepriekšējām pietīkti ar Rufiju, tad šitiem vajag fentanīlu vai karfentanīlu, kaut kā tādu. Tāds interesants. Dzīvnieki patīk? Patīk. Tev? Bet tā, lai man būtu mājās, tā ne. Nā? Man patīk. Kā, tas diezgan smieklīgi. Tas dzīvnieki patīk, jā. Gaļā viņš to teica, ka tāpēc, ka viņš tajā tur pieteikuma uzrakstīja, patīk dzīvnieki, viņš tam tās bļājas. Kāpēc tu rāji? Domāju, es man liekas, ka viņš tikko to pieteikumu pats ierakstīja. Tas viss, kas viņam palika galvā. Man patīk dzīvnieki, jums patīk dzīvnieki. Rihards, pastāsti, kā tev ar meitenēm? Es smeklējumos, jā. Satiekamies draugiem, un būt tur nav tādas meitenes, kas mani ieinteresē. Ja man Tinderī neiet, ja man draugu loka neiet, tad man jāparāda sevi. Varbūt iespējams. Čāls aiziet tusēt ar vistām un aidām, tāds bļā, nav maz meitenes šeit apkārt. Man patīk, kā viņi tā kā haipo ar to mūziku. Kas mani ieinteresē? Kurš tu izies un viss dabūt? Čipas zini, tikai, lai mēs domātu, ka būs, tikai šitam čālam būs. He's him. Viņš ir viņš. Reihards. Reihards, jā, labi. Viņam viņš var hārdu atnot. Reihard. Tu droši apsēsties tādā stūrītī. Te tā vairāk. Nepreiz apsēdēs. Nepreiz apsēdēs. Nebūs testis. Neizturēja testu, nabadziņš. Nu, sveiki, sveiki. Kā jūtamies? Kā jūtos? Ļoti labi jūtos. Intriģēts. Gribas kaut ko jau. Sāk darīt. Oho, kādam jau gribas visas apgramstīt? Kaut ko jā, kaut ko nē. Protams, viss kaut kas jau interesants noteikti notiks. Viņam prasīja, viņš grib kaut ko sagramstīt. Kaut ko jā, kaut ko nē. Tas godīgs. Čāls vēl divās jākāds atnāc. Aiziet! Ok, skatāmies viņa profilu un kas viņam interesē. Patīk slaidas mierīga tipa meitenes ar tumšiem matiem. Mīļākā seksa poza – sunīšu. Viņam nepatīk skaties sejā. Viņš teikt, viņš vajag kaut kādu fajnu slaidzēt. Viņam patīk skaties. Es kā esi Ansā. Man tiek redzēt mātus. Viņš redz sevi. Ar ko tu nodarbojies? Ar digitālā marketīņa. Jā. Es nevaru pateikt, vai viņš patīk vai nepatīk, bet nu tā. Jā, ar ko jūs nodarbojies?
Esmu iestājusies jūras spēkos. Wow! Jā, man patīk ūdens. Es esmu noprājumi vidusskolā. Arī labi. Ļoti labi. Tieši mums vienākais vecums. Nu, objektīvi izstāsts, ka viņam vairāk patīk tas čals nekā divi iepriekšējie. Jā, vēl viņam darbs. Vau! Digitālais mārketings šķiet. A, tam iepriekšējiem nebija darbs? Dzīvnieki. Tas ir ļoti smags darbs, īstenībā. Vai es gatavot maki? Jā. Jā? Ļoti. Piemēram. Tas ir mans hobijs. Kā piemērs. Tu dzīvo viens vai ar vecākiem? Viens. Ok, izturēja jautājums. Mm-hmm. Jā. Nepajautāju, cik tev bērni? Ļoti, jā. Ļoti, jā, jā. Tas mums hobijs. Nu, čau, čau, kā jūtamies? Es jūtos normāli. Tāds mazliet uztraucas, bet gan jau pāru laikas pāries. Pāries, pāries. Kā domā, kādas būs meitenes? Skaistas. Tā kā mēs, nu, kā varētu būt meitenes tāds skaistas, draudzīgas. Nu, tiešām esi gatavs nākt iekšā? Jā, esmu gatavs nākt iekšā. Bum, beidzot normāls vecis, bļēns, atnāca. Tu gribi kaut ko pateikt? Jā, bet kā, pagaidām no visiem es visvairāk ar viņu relētojos. Viņa visu ir tā taksista ādas vestīt, kur visi taksisti ar tiem braukam. Viņš ir kaut kāds Bolt kurieši. Viņš ir Bolt kurieši, bet es tā reikti. Viņš ir atveidu viņiem Bolt, tā kā ēdienu kaut kādu vai ko, un tagad var piedalīt ar šovu arī. Nu jā. Jā, viņam mīļākā pauze gan jau ir vadītājs. Vēlas iepazīties ar parastas miesas būs malmatainu meiteni vai bruneti. Mīļākā seksa pauze 69. Jā, tā ir tā pauze, kad tu esi virgino. Kādas ir pauze vispār? Nē, 69. 69. pauze. Tā ir man mīļākā, ko es gribētu. Man zinu, kā mīmu viņš to pazīst. Jā, gan jā. Varbūt viņš jā, viņš būtu no tās pūles, ka viņš tik pieredzējis, ka viņš jā, 69. Viņš zina, cik tīkli tā pauze ir. Viņš nosauca to, kas viņam ir mīļākā neviens nezinātu. Tev būtu jāiet kādā dark webā, lai vispār atrast. Jā. Čau. Sveiki. Kā iet? Labi. Labi? Nesēj. Nāc to, nekās jāies. Stop. Tas bija labi. Tas bija labi. Sākums. Mani tā parasti notiek. Stop, netuvies. Nē, tu ne. Netuvies. Tur apkārt zoni. Tur nesēj. Tik sarežģīti, brājums, iepazīties nevar. Pārsvarā es strādāju. Kur strādā? Nu, nav sorry, kad tā, nē, ko tu mūki, tu ir? Toms, Toms, nu, man viņš pagaidām ļoti patīk. Kā jūties? Labi, tā. Bišķi satraukums sākās pēkšņi, pirmo reizi. Nezinu, pirms tam tā nebija. Tad tīsi maks šķirs vai nāks iekšā? Nu, iztās, ka šitam būs, jo, nu, augums ir king. Rokas nos. King. Jā, uzreiz gan jau taisa kārda. O, garākais čels. Jep. Jā, viņam arī mētels. Tas arī daudz ko dod. Kāda viņam mīļākā seksa pauze būs? Kas? Mērkeģi? Mērkeģi. Čels būjumi tā kā vēc un iekarās. Rotēt kā pīmīgi. No. Iekarājusies tikai tad būs pauze. Jā, zinām. Roberts, 23 gadi, dzīvo Jelgavā, aizrauj sports un apģērbu dizains. Patīk pārliecinātas, mērtiecīgas, jautras un gudras meitenes, ar kurām ir par ko parunāt. Mīļākā seksa pauze – pēc apstākļiem. Damn. Pēc apstākļiem, no ai. Tad, Sabojāja tikai visu spēli. Krūts. Sabojāja visu. Tagad viņš ietek visu. Jā, viņš izsās pēc normāla cilvēka. Pārāk normāli. Jā, šis disgai faks, kā saka, par mani parasti. Čau! Čau! Kā tevi sauc? Roberts. Roberts. Drošās tuvāk. Jā. Robšķiks. Robšķiks. No ko ar ko nodarbojies? Tagad šo savu merču vairāk. Kādreiz hokeju spēlē, bet... Tas tavs, jā? Ja? Jā, šīs viss. Nice! Man ir arī džemīts, tā kā jā, tas man sēpīja riktīgi. Rūte! Tas šāds netērē laiku. Uzreiz plugs, plugs. Ja viņam būs 5 minūtes, viņam jāizmanto tas, ko viņi ar savu čomu tā kā runāja. Jā. Vajadzīt, tad vienkārši aizveņu, pasaka, kā prastu uzreiz, kur nodarbojas. Nu, es tagad vairāk šo esmu mērši. Ai, jā, Ines, kā tu tur atnākt, tu kā, hei, tā kā, ko tu dari? O, nu, es tā kā taisu savus buttplugs. Pagriežās, reku šitai, man draugu, nu, vārds. Nu, es tagad vairāk tā, jā. Ar buttplugiem nodarbojas. Nu, tur citu. Visiem izdalīt. Kāds jums mīļākais brands ir? Aaaaaaas! Sorry. Kāds jums mīļākais brands?
Nu ko, mēs visi jau viņu ienīstam, ne? Prada noteikti. Prada? Jā. Un tev? Jā, brands, es vispār neapbilstu fast fashion, tāpēc es labāk tiktoju nekā tādas brands izmantoju. Bet, nu, ja nu jāizmanto, tad es spaļbumu. Tas ir ļoti svarīgi. Mēs arī mēģinām pārstrādāt lietas. Jā, tāpēc... Veco denim izmantot jaunā. Tieši tā! Tā ir ļoti svarīgi. Labi ideoloģija. Tāpat nepiedotā, kā mūs sauc. Kā, kā jūs sauc? Ai, vienā! Es jau norīgu, ka mēs savu mērķi šis var iet. Kā jūs sauc? Pohuj un pie dirs. Kāpēc es atnācu šo, ja tevi draudzi? Man nav draudzi. Nu, tā kā kādā sakarā mēs zinām. Mums kaut kādu citu informāciju vienāc. What? Jā, kāds sakars agāk. What? Man nav draudzes, man tikai mans čoms, ko mēs šiem drēbs kopā. Pagaidās? Jā. Katru nakti šiem mērķi. Mēs kopā plēšam džinsas. Dirtām. Bet es vienīgais redzu to, ka viņai ir Versace simbols uz muguras uztatuvēts. Viņai prāta mīļākais brands, viņai ir Versace uztatuvēts. Jā. Tu uztatuvē sev uz muguras vienu brendu, bet mīļākais tev ir cits brends. Bēdās. Šis arī uztuvēšu nevis Latviju, bet... Tur nekas nebūs. Igaunija. Tur ir tāda Igaunijas valsts, tas kādas tur. Igaunija vienkārši krūtāks, tas outlines. Latvija iestās pēc zirņa galvas. Kas pāris salas vēl piedzīvēt. Viņš tikko iesācis, bet reāli man tik ļoti patīk šis šovs. Kuram no jums ir draudzene? Tad tā. Kā tu esi? Labs. Kurš ir attiecībās? Tā, kurš te brīvās attiecības taisko? Ok, es būšu paties esmu. Tev ir, jā? Damn! Nē, nu ir doma, tā kā varbūt. Vai meklēt šeit, vai tie vesi? Nu es esmu, un es arī vēl meklēt. Nē, nē. Ooooo! Izrādās ir... Attiecībās. Viņš ir gigačāts. Viņš jau neslēp to. Nu, tas jā... Tas ir normāli. Jā, man ir draudzina, bet tu skaidri gribēji vēl vienu. Jā. That guy fuck. Jā, tā džūsa nevar apmienāt viņu vienu. Man būtu kauns tās džūsa viesā. Jā, es esmu attiecībās, bet ar lietu ar tām attiecībām ir tā kaut cik tā sarežģīti. Nu, pirma, es mīlu viņu, kas man tagad ir, bet daļa no manis kaut kā grib vēl... Tur tā kā pārnieks, tā kā angliski kā sauka, kā sauks tas polygamy. Man gribēja tā, ka tu smēķē. Viņš, man liekas, ir gan alfa, gan omega. Latvijā visai būtu 5 gadus atpaliek, viņš jau stepu, tā kā head. Bet tā ir Latvijas problēma, ka mēs neesam pietiekami horny. Pietiekami polygamous. Jā, mums visiem latviešiem vajadzētu būt vairāk horny. Varbūt tad mums burferāta. Jā, aiziet kā Toms. Gribētu tev, ka pamēģināt to, tā kā open relationships būtu tas pareizāks noformējums. Vienpusēji open relationship. Vienā pusē ciet, otrā pusē vēlē. Zinā, tad, kad ir hormonu uzplūdus. Jā, un tā meiķa klubā jau pēc trešās kokčas visās tāds skaisāk nekā dienas gaismā. Viņa izmaksā vienu kokču, viņa jau pēc mums grib jau visu darīt. Klubos, nu jā, tieši tā, es parasti pieeju. Nu, ķipa, sāku runāt, man paņem kokču un es aizēju prom. Nu, man nopēja kokteili un paldies, tad tā. Es nesaku, ka tā es vienkārši aizdejojos, Man liekas, tā būtu pirmā lieta, ko es darīju, ja es būtu sieviete. Tad tam džālim iemet rūpī, tad jāmeklē pa visu klubu. Vai mēs tad arī trekeri iekšā. Kā pārāk slidens tie upuri. Vispār nav nekādu respektu pret predatoriem. Tieši tā. Beidz pirst, beidz, nedara tā. Kāds ar savu pīmpi tur apakšu. Tā ir kāda vienkārši seksuāls attiecība basēnā? Nē. Jā. Mēs būsim kopā. Es kaut cik redzu. Es kaut cik redzu. Ja tu pacentīsies. Ja tu pacentīsies man ietrušies, tas varētu redzēt, jā. My guy. Bet nu, jā, no jacuzzi. Jacuzzi līdz seksam. Džekūzī seks. Tu iet ar džekūzī. Tas vienkārši jautājot. Tu iet ar džekūzī? Jā. Tas jau ir daudz ko par tev pasaka. Nē. Tā nav džekūzī. Tā nav džekūzī. Kas tad tas ir? Es vienkārši, ko tu spēlēji, nezinu, zubā. Būzī, bet tūzī. Forši, tas...
Tas, tas, kas cilvēkam šobrīd interesē, ja? Jā. Skaties, kā cilvēki sasēžās. Man ļoti interesē. Sasēžās ūdenī. Kastinga speciālisti pastrādā šajā šovā. Jā. Lai savākt labākos no labākiem. Nu, čāli, kurš šuji savu smieču. Pelenis spēja skaties. Zāk, piesņemies izkājās. Piecinās visu. Es esmu pasēdēšu. Es pasēdēšu. Toms tur. Toms tur. Ar poligāmiju savu piecinu. Ar to kolosus. Bēši to ne. Es izdāvu taisu neizturē. Jā. Vēl divas meitenes šeit. Jā. Neviens pat nepaprat tas tajā tā kā, ej, tā nav laba doma šobrīd piecelties. Es negribu. Jā, bet nu vienam nav tā kā stojīgs, zinu, dvās, tā kā, tā kā visiem pa pusē stojīgs. Pa pusē reģis. Nā, tāpat neredzēs. Paga, man tūlīt sanāks, līdz sanāks. Paga, es tūlīt celšos. Nu tā, mīlīši, džakūzī bijām, arī sapucējušies vakaram esam, tagad laiks pirmās dienas noslēgumam. Pēc tam, ka mēs visu tā kā beidzām ar to baseinu, nu vajadzēja saķemēt matus, un es saķemēju sākumā matus. Un tad viņš man prasīja, varbūt tās var uznest augšā to fēnu. Es esmu OK. Un Sandy tāds saka, nu tad dabūs buču. Es esmu OK. Es uznesu augšā, es dabūju no Sandy's buču, un pēc tam vēl no skārtas vēl mēs skūpsījāmies. Skaldās piegāja pie viņa un sāka ar viņu laizīties kādas divas minūtes. Es to kameru tur noliku, tajā stūrī. Tā kā man paldies. Wow. Es zinu, kur tās kameras ir. Čau, atnāk, vienkārši abām noliešu. Mums vajag fēnu? Tā Sandy domā, ka viņa tā trakā vai es tev bučiņu iedošu. Tā tur skārlēt. Tā skārlēt uzreiz. Zin, kā vidusskolā notiek. Mēs tā ar katru dienu ar skolotājiem bučiņu. Tā es nevaru visiem no klases, ko varu nolēt skolotāju. Zin, kā viņa kaži par durvīm vanāk, uzreiz refleks. O, man nelaidīšu ārējās, nelaidīšu. Meitenes izvēlās, kurā istabā katra nakšanās. Un vienu puisu. Puisi, kuru ņem sev līdzi. Es Nesapratu, mums ir jauns dalībnieks. Kas ir Elvis? Toms. Nu, teiksim tā, ka sākumā bija Toms. Nu, ja viņu acis ir Elvis. Nu, viņš... Nā, viņa sajauca viņu ar Elvi, ka viņam Elvis vārds šeit bija. Nē, nē, tas ir viņa vārds. Es no Elvi, kā krāklis viņa mērķi. Es gribu ar Elvi. Čals pirmajā sērijā jau nomainīja vārdu. Un atklāja, ka viņš attaisījās. Ja viņš jau sāk bēgt, iestājās tie tur. Es nebrīnos, jā, es nebrīnos, ja viņš kurā Fight Clubā vēl piedalītos. Kur klubā būtu. Zinu, pastrādā Elvi. Pēc tam kā tu arī vakarā pie tā Elvisa savācās. Visi pagrabā. Cit atstās un tur tā kā palet ar bandu L. Sirds zirnīši. Tev ir 15 sekundes laika savu prezentāciju. Sāc. Šitādi jūs pick-up line neesat dzirdējuši. Davai. Šeit es esmu, bet kādas jūs pārējās divas vēlmes? Tad pretējo tājumas jums, nevis man. Uz govīm tu strādā. Jā. Šīsta. Wow, 15 sekundes čalim bija. Viņš beidz jau pēc trijām. Pateikšu to visu angliski. I'm not a gentleman, but I'm a gentleman. OK. Tas viss? Jā. Nu, labāks nekā iepriekšējais tā. Nu, jā, talentīgāk angliski. Kas būtu tavs pick-up line? Man reiz būtu, es nekrāts. Prieks. Es esmu klusi guļi. Esmu ļoti daudz meitenes sabojājis, tāpēc es labāk būšu viens. Nevajag man izvēlēties. Nu, nav tomēr mans. Nu, nav tomēr mans. Nu, nekautreiz. Davai drošāk. Man pietrūkst dizaina. Man droši vien noderētu kāds, kas palīdzētu ar kaut ko izdomāt. OK, labi. Man pietrūkst dizaina. Manam mērķi man vajag free labor. Vajag darbinies. Ja gribu pa brīvu pastrādāt šonai. Es neticēju, ka varbūt kaut kas lēmāks kāds pirmais, bet šis. Bet nu reāli dizainers, ko es 5 sūkas mēnesī maksām. Es te atbraucu ar plānu, lai pēstu brīvu.
Viņš jau ēdīs kaut ko citu. Neviens cits nesprāts, visiem tāds. Nu jā, viņš redz, viņš sēž gaļa priekšā. Tā es gribu paēst, viņš pabrīvi. Nē, nē, es jokais, jokais. Es teiktu, ka es nebiju pieteikami sagatavojies visam tam pasācienam. Tev vēl ir dažas sekundes, davai. Bet tu patērēji tās sekundes, sakot to, ka man ir sekundes. Elis tāds. Elis, ok, ir laika. Es laiks aizslēgt poligānu. Tas ir cringe guy. Es nespēju nocēt to, ka Rihardam bija otrs labākais. Šīs ir atrunas. Es tikai neapskaužu Kristeru, jo viņš gan jau skatīsies šī un domās, baļā, ka mēs ko tā teikt. Es nebiju labi komentēšu to paļu. Pēc tam viņš sēdēs kaut kur randomā, ko cīgu pīpēs vai vagīnu lezīs. Vai, nu nav svarīgi, viens tas pats. Viņš tā hop, un jau pēkšņi parādīsies doma galvā. Baļā, es tur tā nokrinžoju, kad man vajadzēja pastāstīt savu prezentēt 15 sekundes. Es domāju, ka jā, tāpēc, ka man liekas, viņš vienīgais no šiem visiem, kas skatītos netik labi. Jā, sveiciens, ja jūs skatāties. Kristaps vienīgais skatās par mums. Domā? Jā, Roberts pavadīs ar mani naktī istabiņā tieši tā. Ko mēs darīsim istabiņā, tas ir vēl nezināms. Un naktis vēl ir gara un viss ir vēl priekšā mums. Nu ko, dārgie draugi? Vots Kārlita. Kāpēc es ar viņu vidusskolā nemācījos? Jā, nu nezinu, ko lai sāka šis mūsu atgriešanās react video par... Mums nevajadzēja. Jā, gan nevajadzēja. Rakstiet, ko jūs domājat par šo šovu. Būs, nebūs. Un mēs gan jau vairs neko nedarīsim ar šito video. Jā, paldies tiem, kas ņaudēja tur komentāros. Kas būs nākamais video, brēj? Man nav kaut maz pimpīcas, nevaru bez jūsu video dzīvot. Un tas bija ļoti forši, ka jums sāpēja. Jā, un atsevišķi paldies Laurai Ciprasai, ja nemaldies. Tu gribi kaut ko pateikt? Jā, es gribu pateikt, ka nesagrieztu video locekli redzēt visu pilno trāšu, ko mēs tur runājam. Jā, trāšu kontents ir atpakaļ, varbūt arī ne. Jā.